par to, ka ir izveidota komanda, ir izveidotas tradīcijas, ir izveidotas sistēma. Ja? Jo mūzikas novirzieni ir Latvijā kādās, es nemaz nezinu, kuru tagad ir dažās ir pajūtas, nu kādreiz bija vismaz stabili 15 skolās. Ja? Nu un tikai Rīgas sestā bija vēl otra un Rīgas mūzikas internetas skola un daļēji Tukums, ja, kas arī varēja lepoties ar tādu stabilu sakārtotu sistēmu, kurā ir stabili kolektīvi, kur paaudzes nepārtraukti mainās, kur ir atstrādāts mehānisms, kā nepārtraukti tiek sagatavot atkal nākošā paaudze un nākošā paaudze, ja, kad tas ir liels, teiksim, tāds organizatorisks un mūsu profesionālais, var teikt, arī panākums, ja, kad nevis tas balstās uz dažiem cilvēkiem, kaut gan, protams, dažu cilvēku talants ir īpašs, ja, bet tas balstās uz sakārtotu un saliedētu sistēmu. Ā, tā tu domāji, tā arī var. Jā, tā arī var. Tā ir vēl atpakaļ, panāk atpakaļ, tad tā arī var. Tad tā varam pavērīt ar šitā. Kā jūs vērtējat paveikto šeit 35. Mūzikas novirziena gados vispār Latvijas kultūras attīstībā un mūzikā? Nu, sāksim ar to jau, ka pati skola, tas atstāja ļoti labu iespaidu. Ja? Dievs dod, lai tā Latvijā būtu tādas skolas būtu pēc iespējas vairāk. Nu, dabīgi, ka tas viss ir atkarīgs no vadības, no tiem cilvēkiem, pedagogiem, kas te strādā. Ja? Bet nu, ne jau visur tas tā ir. Tāpēc man liekas, ka tā ir vienotām retām vietām, kur tiešām skolotāji un domā par to, kā audzekiņus arī ievirzīt mūzikā, ja, paralēlu mācībām un tas daudz ko. Tas ir ļoti sveitīgs darbs, kas ir vajadzīgs gan mūsu dziesmu svētkiem un ne tikai dziesmu svētkiem, vispār latviešu kultūrai. Vai šodien mēģinājuma laikā jūs esat pamanījis jau kādu talantu, kuru varētu? Nu, ne, tur viss ir tik talantīgi, ka grūti kā ir. Nē, nu grūti jau ir, teiksim, kori un tā pateikt. Ja es vēlāk paklausīšos, varbūt vēl atsevišu. Bet ko var zināt, es jau parasti arī sev galvā kaut kur piefiksēju, ja es kādu redzu, kas man aizķerās, ja tā. Nu, cerēsim, ka tāda būs, ja. Atraucoties par šodien. Nu, ko jūs varētu novēlēt skolai turpmākajai mūzikas novirzēna attīstībā? Protams, vairāk šādus koncertus. Un attīstību tikai vienīgi. Augšanu uz priekšu. Arī vairāk tādas koncertas, lai mēs paliktu arī paršāk. Jaunās upi dziesmas, viņas ir pirms kaut kas nedzirdēts, kaut kas jauns, un viņas ir interesantas, lai gan ar mazliet tādiem dziļiem vārdiem, kur ir jāizprot, jāieklausās. Bet jā, viņas ir paršākās. Man būtu tepat kaut ko pēc. Un nost, jā, un... Nu, jūs tētami...